Re, viss ēters ir te! Kā internetā ātri atrast uzticamu un profesionālu informāciju par veselību? Daudz noteikti ir piedzīvojuši reizes, kad atbildes neizdodas atrast, vai arī tīmekļa meklētājs piedāvā dažādas ļoti aplamas padomas. Šodien darbu uzsāk jauna vietne – veselapasaule.lv, kurā būs apkopota un pārbaudīta informācija, uzticama informācija par bērnu veselību. Šo vietni ir radījusi Bērnu klīniskā universitātes slimnīca, un ar tās valdes priekšstādātāju Valtu Āboli šobrīd tiekamies šeit studijā. Labrīt. Labrīt. Vispirms gan mēs vēlētos par kopējo situāciju tomēr slimnīcā un par maziem pacientiem vaicāt, kāda tā ir. No šobrīd ir raugāmies no jūnijas sākuma skatu punktu, ar ko visbiežāk bērni nonāk slimnīcā. Jā, nu, laikam jāsaka tā, ka jūnijas ir atnācis, vasara ir atnākusi bez pārsteigumiem. Jā. Ar to es gribu teikt, ka tēmas ir tās pašas, kuras mēs jau sagaidījām. Viena un kas ir neiztrūkstoša tēma šajā laikā, ir bērnu traumatisms. Un tas, kas iezīmēs šogad ļoti specifiski, ir katru dienu mēs redzam bērnus, kas ir cietuši no traumām, kas saistīts ar elektroskrējretiņiem. Tad vai nu braucot paši, vai braucot kopā ar pieaugušo, to mēs bieži redzam uz ielas, un šīs traumas notiek katru dienu. Tā kā šeit, izmantojot iespēju, gribu aicināt tiešām pārdomāt to veidu, kā mēs pārvietojamies ar elektroskrējretiņiem un arī, protams, ar citiem dažādajiem braukšanas līdzekļiem. Tad viens bērnu traumatisms, kas ir neiztrūkstoši, protams, peldsezona vēl īsti nav sākusies, varbūt sākuši peldēties tikai drosmīgākie. Līdz ar to varbūt mazāk saistīts šobrīd ir kādi negadījumi tieši ar peldvietām. Bet tas, ko mēs otra tēma, ko mēs redzam, ir, nu, ja tā var teikt, Covid atstātās sekas. Jā. Un šeit es vairāk domāju par dažādajām slimībām, tieši infekcijas slimībām, kuras mēs redzam ļoti, ļoti bieži mūsu uzņemšanas nodaļā. Un tas ir saistīts ar to, ko bieži sauc par tādu tā kā imūno parādu. Ja, un tas ir līdzīgi, kā mūsu fiziskais ķermenis ir jātrenē pastāvīgi, ja, un savādāk viņš atslāpst un kļūst mazāk spēcīgs. Tā ir arī mūsu imūnsistēma. Mūsu imūnsistēma, tā skaitā bērnu imūnsistēma, ilgstošu laiku bija mazāk trenēti, jo bērns tagad maskās, varbūt tās atradās zināmā izolācijā tieši tā. Un tie vīrusi, kas trenē šo imūnsistēmu, ja bija baktērijas, nu, neveic, ja tā var teikt, savu pozitīvo darbu. Un šobrīd mēs redzam to, ka daudz biežāk, ne tikai Latvijā, arī visur pasaulē, tātad bērni slimo tieši ar infekcijas slimībām. Un otrs ir zināms atslābums arī dažādām higiēnas prasībām. Liekas, ka Covid ir beidzies, arī roku mazgāšana ir līdz ar to daudz nu, lielāks atslābums uz šo. Tā kā mēs redzam tiešām arī zarnu infekcijas pieaug. Un īstenībā kopumā mēs redzam, ka šobrīd pieprasījums, ja tās akūtās slimības ir tiešām ļoti lielā skaitā. Un bērnu slimnīcā vidēji, nu, teiksim tā, maija mēnesī griežas aptuveni 200 bērnu diennaktī. Un ir pat dienas, ka 240. Tas nozīmē 10 bērnu stundā, ja nāk uz neatliekumā palīdzību. Un, protams, tā izkliede nav vienmērīga 24 stundu laikā. Tā kā ir brīži, kad ir ļoti, ļoti liels pieprasījums. Noslodz ir diezgan liela. Vēl gribējām pajautāt tieši par paša Covid sekām. Daudz arī tiek runāts par to, kādas ilgtermiņā problēmas veselībai tas var sagādāt. Dāt kādas iespējas atstāt. Cik vispār plaši tiek Latvijā pētīt Covid tieši ietekmi uz bērnu veselību? Es domāju, ka Latvijas speciālisti ir ar labu atpazīstamības zīmi šajā tēmā, un mūsu speciālisti tiešām ir iesaistījušies gan paši pētot, gan arī sadarbības projektos. Man liekas, tad nesenākais ir arī sadarbības projekts ar Oksfordas pētniekiem tieši par ilgstošo ietekmi, Covid atstāto ietekmi. Un apzinoties šo ietekmi, ir radīts arī speciālas nu, atveseļošanās programmas bērniem, kur ir multidisciplināras, kur ir vairāk dažādu veidu speciālistu, kardiologi un dažādi citi speciālisti, kas vēro nu, uzman šos bērnus, kam bija vai nu tas multiplais iekaisuma sindroms, jeb arī cits Covid atstātās sekas. Bet ko redz bērnu slimnīca ārsts? Kādas ir sekas? Tās var būt kardiāls, tās var būt arī neiroloģiskas sekas, nu, tad tas var būt ilgstošais, nu, nezinu, kaut vai tas pats nogurums un koncentrēšanās grūtības. Tā kā, nu, tās izpausmes ir ļoti dažādas, un es domāju, ka tāpēc arī tā pētniecība vēl turpinās. Mēs pilnīgi noteikti nezinām visus tos vēlīnos efektus, ko Covid būs atstājis.
Iespējams arī šajā jomā, kā izturēties un kā sev palīdzēt vai kad satraukties vai kad nē, arī vietne, jaunā vietne Vesela pasaule LV varētu līdzēt, jo tas ir viens no tematiem, par ko vēlamies runāt. Protams, šodien šī vietne tiek svinīgi prezentēta un es saprotu, ka tā apkopo tiešām tātad uzticam pārbaudīt informāciju, lai būtu vienu vietu tas viss, bet kā jūs teikt, kas pamudināja uz tādas vienas vietnes izveidi, jo, protams, ka informācijas ir daudz, kā pieminējām reizēm tā varbūt aplama, bet saņēmāt kādas lūgumus, mudinājumus to darīt? Nē, laikam sākšu atgādinot Pasaules veselības organizācijas veselības jēdziena definīciju, kas pasaka, ka veselība nav tikai slimības trūkums, tā ir pilnvērtīgas gan fiziskās, gan sociālās, gan mentālās labūtības šī kopa. Ja? Un savukārt otrs aspekts, ko gribu minēt, ka bērnu slimnīca par savu lomu, atbildību un uzdevumu, tātad bērnu veselības tādā nacionālā kontekstā, jau zināmu laiku, ja bija ilgāku laiku, uzskata ne tikai pašu slimāko bērnu ārstēšanu, bet faktiski virzīt, pārstāvēt un būt par advokāti vienam jautājumam, kas veicina un arī tad stiprina bērnu veselību, kas bieži vien nozīmē arī integrēt dažādus citus veselību veicinošos faktors ir priekšnoteikums. Un tas, ko mēs jāatcerās, tas, ko mēs saucam par tradicionālo ārstēšanas procesu, tas veido, kā pētnieks saka, tikai 8% vai 15% no visa tā kopuma, ko mēs varētu nodefinēt kā veselību. Un to pārējo lielāko daļu nosaka citi faktori. Ja, un tai skaitā tie ir uzturs, bērnu drošība, paradumi, sociālās jomas jautājumi, izglītība un tā tālāk. Un tad jautājums ir, kurš tad turēs rūpu par to? Mēs kā bērnu slimnīca uzskatām, ka mums jārūpēs par visu šo kopumu un arī tai skaitā jāintegrē arī pārējās sadaļas, jo bērnu veselība nevar tikt risināt tikai vienas veselības nozares ietvaros. Viņa pārklājās ar labklājības nozaru, ar izglītības nozaru un šie jautājumi ir jāmēģina risināt pēc iespējas kompleksi. Jā, vēl piemetināšu, ka šajā vietnē veselapasaule.lv īpaši padomāts arī par pusaudžiem, par viņiem aktuālajiem veselības tematiem, tā skatā arī par seksuālo veselību, kur, diemžēl, ļoti daudz mītu un aplamību ir jauniešu galvās. Šī ir tā vietne, kur var aiziet, izlasīt, uzticam informāciju, pārbaudīt informāciju un saprast, kas tad tiešām ir svarīgi un kas ir jāņem vērtā. Cik bieži papildināsiet īsumā vēl? Cik bieži tas viss Es domāju, ka tas ir absolūti nebeidzamais ceļš. Jā, tad mēs zinām, ka informācija novec. Un šobrīd es varu teikt, ka tur ir informācijas radīšanā iesaistījušies ir 200 mūsu speciālisti, kas ir kopā radījuši apmēram 1000 informācijas vienības. Ja, bet pirmkārt, var teikt, ka šobrīd tā informācija ir ļoti svaiga. Tātad viņa papildināsies kvantitātē, bet, protams, kaut kādā brīdī viņa būs jāatjauno tā tālāk. Līdz ar to tas ir nebeidzamais ceļš. Mēs esam uzņēmušies, zināmā mērā, tādu nebeidzamu misiju. Ieliekam grāmatzīmēs veselapasaule.lv visās savās ierīcēs, viedierīcēs un datoros un sakojam līdzi. Paldies, ka atnācāt šorīt.